Re! Viss ēters ir te! Lieldienu koncertā Dzintaru koncertzālē sākotnēji bija iecerēts, kā uzstāsies tikai pašmāju izcilā kameramūziķu apvienība Trio Palladio. Bet koncertu programmai negaidīti pievienojās pasaulē atzīta Ukrainas mūziķu kameraorķestrs Kijivas solisti. Sanākušos zālē mūziķi uzrunāja latviešu valodā. Mēs, Nacionālais kamera ansamblis Kijivas solisti, esam pateicīgi Latvijai un visiem, kas organizē šo koncertu. Mūziķi bija koncertu turnejā Itālijā, kad uzzināja par kara sākumu un atgriezties mājās vairs nevarēja. Sadarbojoties ar vadošajām Eiropas koncertu organizācijām, Kijivas solistiem koncertu turneja ir pagarināta uz nenoteiktu laiku, un šobrīd jau ieplānot koncertu Lietuvā, Igaunijā, Rīgā un Cēsīs. Visi mūsu kolektīvi mūziķi nolēma turpināt savu misiju, tāpēc, ka kultūra un mūzika vieno cilvēkus, noskaņojot labestībai, kopībai un draudzībai, un noteikti ir pret karu. Kameraorķestra programmā iekļauti populāri Eiropas un mazāk zinām Ukrainas komponistu opus. Dzintaru koncertzālē izskanēja Valentīna Silverstrova klusā mūzika. Bet aicinot uz skatuves pievienoties mūziķis no Trio Palladio, koncertā izskanēja smeldzīgā ukraiņu tautas dziesma Peld pīle. Mūzika tiešām tik skaista un tik tēlaina. Un arī šajā lieldienu laikā nevelti šī ir instrumentālā mūzika. Es daudz par to pats arī domāju, cik tomēr vārdiem ir maz vietas. Trio Palladio, kurā apvienojušies trīs izcili solisti – violniece Eva Bindere, čeliste Kristīna Baumane un pianists Rēnis Zariņš, sadarbojoties ar klarnetistu Antonu Dresleru, koncertu otrajā daļā atskaņoja viena no 20. Gadsimta spilgtākā mūzikas filozofa Olivier Messiāna darbu Kvartets laika galam. Skaņdarbs taps otrā pasaules kara laikā komponistam atrodoties ieslodzījumā Vācu kara gūstekņu nometnē. Es neuztvēru šo skaņdarbu kā kaut ko ļoti traģisku, bet taisa notrādi kaut ko ļoti cerību pilnu un ticības un tāda gara svētības apliecinošu. Ticības un cerības sajūta ir tas, kas mūs visus tur, un vēl jo vairāk tieši šādā traģiskā laikā. Līga Gaigala un Zintars Spriņģis, Latvijas televīzija.